Augšana ir dabīgs process. Mātes piens, biezenīši, un tad jau palēnām kaut kas pazūd no vecāku šķīvja. Pirmie soļi, pēdējais pampers. Maz bērni ir mīlīgi, bet ja mēs nepieaugam, tad kaut kas no kārtībā. Jo, ja pusaudzim joprojām jānās autiņbiksītes vai pirmklasniekam kārojas mātes piens, tad ir problēma un ir jāmeklē palīdzība. Mēs pieaugušie tik bieži rīkojamies bērnišķīgi, bet Bībele mūs aicina uz garīgu pieaugšanu, uz briedumu. Šajā svētdienā Matajā par to arī domāsim, kā piedzīvot garīgu briedumu savā dzīvē, lai nepieļaut bērnišķīgas kļūdas. Tiekamies Matajā dievkalpojumos vai tiešraidēsim.